Re! Viss ēters ir te! Šodien tiek dots starts Rīgas Stradiņa Universitātes zinātnes nedēļai. Tās laikā norisināsies trīs vērienīgas starptautiskas konferences, kā arī virkni vieslekciju, praktisko darbnīcu un citi notikumi, kuros varēs piedalīties plaša publika. Vairāk jautāsim Rīgas Stradiņa Universitātes rektoram, profesoram Aigaram Pētersonam. Labrīt! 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 Paldies, ka esat ar mums šorīt studijā. Kāds ir zinātnes nedēļas galvenais mērķis, kā jūs teiktu saviem vārdiem? Jā, zinātnes nedēļa faktiski ir lielākais zinātnes notikums Rīgas Stradiņa Universitātes vēsturē. Vairāk kā 1200 zinātniski ziņojumi, 50 vieslektori no vairāk kā 20 valstīm, vairāk kā 3000 dalībnieki, trīs lielas starptautiskas konferences. Šobrīd pētniecības process ir nesaraujami saistīts ar apmācības procesu. Un šodien Rīgas Stradiņa Universitātē, jūs jau droši vien ziniet, gandrīz katrs ceturtais students nāk no ārvalstīm, no Vācijas, no Skandināvijas valstīm, no Amerikas Savienotām valstīm un tā tālāk. Un, protams, mūsu viens no tiem attīstības virzieniem ir internacionalizācija un mobilitāte, respektīvi arī zinātne ir jākļūst starptautiskai. Un šodien mēs atverām durvis nedēļai, kur mums nāk iekšā starptautiskie vieslektori, starptautiskie zinātnieki, profesori. Mēs visi uz vienas platformas, trīs lielās konferentēs diskutēsim, iezīmēsim ceļus nākotnes zinātnē. Kad stājāties avatā, teicāt, ka jums viens no mērķis padarīt Stradiņas par vienu no vadošajām augstskolām Baltijas reģionā. Kā jums veicas ar šī mērķa piepildīšanu? Mērķis ir ļoti ambiciozs, un, protams, es varu teikt, ka mēs esam trešā lielākā Latvijas augstskola ar vairāk kā 9000 studentu, bet mēs esam top līderis Ziemeļvalstīs un Baltijā ārvalstu studentu piesaistē. Es domāju, ja mēs vērtētu arī Rīgas Stradiņa Universitātes zinātnes sasniegumus, mēs būtu vadošajā trīniekā Latvijā. Vadošajā trīniekā Latvijā, bet šobrīd pasaules tādā konkurētspējas skalā. Kur ir Latvijas zinātne, kā es teiktu? Es domāju, ka trīs Latvijas augstskolas, Latvijas Universitāte, Rīgas Tehniskā Universitāte un Rīgas Stradiņa Universitāte, mēs esam kaut kur starptautiskā reitingā no 800 līdz 1000. Zinātnes sadaļā, es baidos, mēs esam kaut kur ap 5000 pasaulē. Švaki? Nu, švaki dēļ tā, ka nav zinātnes finansējums. Un šobrīd tā situācija, ņemot vērā valsts daudzās vajadzības un to kopējo ekonomisko fonu, kas nebūtu, es nesaku, ka ir slikts. Tas jautājums ir, vai tā situācija ir adekvāta, vai zinātnes prioritāte ir pietiekama vai nav pietiekama, kā jūs teiktu? Šobrīd nav zinātne kā prioritārais virziens Latvijas tautsaimniecībā, kaut gan zinātne nestu noteikti milzīgus finanšu līdzekļus atpakaļ tautsaimniecībā. Mēs nevaram rēķināties ar finansējumu. Protams, būtu maigi teikt, 12 gadus strādāja valsts pētījuma programma, piemēram, medicīnā, tika izveidots konsorcijas, tika iepirkta aparatūra, iepirkta reaktīva, uzsāktas doktoranta tēmas, tika definēta prioritārie pētījuma virzieni, un tad pēkšņi pēc 12 gadiem izslēdz gaismu, nogriež finansējumu pa nulēm. Nu, respektīvi, tas pats Latvijas zinātņu padomas granti. Vairāk kā 30 granti no Rīgas Stradiņa Universitātes tika novērtēti ar visaugstāko ārvalstu ekspertu atzīmi, naudiņu iedeva 7. Tātad, faktiski, Rīgas Stradiņa Universitāte šobrīd ļoti investē no pašpelnītajiem līdzekļiem. Labi, ka mums ir ko investēt, bet ar to nav pietiekami, lai izsistos, piemēram, pirmajā 500-niekā pasaulē. Ko jūs sagaidāt no jaunās izglītības un zinātnes ministras Šuplinskas kundzes? Es sagaidu pirmkārt interesi, es sagaidu vizīti Rīgas Stradiņa Universitātē, es sagaidu pretimnākšanu un atbalstu pētniecībai. Arī visas trīs lielās Latvijas augstskolas mēs neesam vienādi, bet investējot pareizi finanšu līdzekļus, mēs spējam 5 gadu laikā izrauties pirmajā pasaules 500-niekā. Starp citu runājot par studentiem, vēl tikai arī par topošajiem studentiem, kāds ir jūsu vērtējums, ko jūs redzat augstskolā uzņemot jauniešus, kāds ir tas zināšanu un sagatavotības līmenis, ar kādu viņi atnāk? Nu, domājot par izglītības reformu, kas pat labi ir tā liela aktualitāte. Jā, izglītības zinātnes reforma ir milzīgi nepieciešama. Es domāju, ka pats galvenais, kas ir jāiemācis skolniekiem, ir loģiski domāt. Nevajag skolnieks apgrūtināt ar datiem, kas ir mehāniski jāiemācās no galvas. Viņiem jāmācās domāt, un mūsu
reflektanti, kuri nāk uz Rīgas Stradiņu universitāti, ir ļoti mērtiecīgi. Protams, var teikt, ka mēs paņemam pašus labākos, jo atsevišķās studiju programmās ir konkursi 15 uz 1, 10 uz 1, teiksim, studiju vietu. Un starp citu pusi no visām studiju vietām nav budžeta vietas, studenti paši nāk un maksā naudiņu. Bet es redzu, ka tur ir milzīgs potenciāls, un kā pierādījums ir tam šī te starptautiskā studentu konference, kura sāksies ceturtdien, kurā piedalīsies faktiski tik daudz dalībnieku, kur mēs esam līderis Baltijas valstīs. Baltijas valstīs ir daudz ārvalstu, arī mūsu pašu pasniedzēji, studenti, kuri nodarbojas ar pētniecību, un students skaits Rīgas Stradiņu universitātē, kas vēlās nodarboties ar pētniecību, ir vislielākais Baltijas valstīs. Ceturtdaļa studenta ārzemnieki, kā jūs viņus piesaistat? Kā rekrutējat? Mēs viņus rekrutējam ar savu sistēmu, kas ir noslēpums, bet jāsaka tā, ka mums 47% ir vācieši un 40% skandināvi. Nelaupāt taču un nevedat ar varu uz Latviju. Es gribētu teikt, ka viņi laužās pie mums un divas trešdaļas mēs atraidām. Mēs paņemam pašus labākos un gudrākos. Tik liels konkurss. Jā, Rīgas Stradiņu universitāte ir liels konkurss.